Sveicināti! Kā zināms, rakstisko ziņu par agrīnajiem baltiem ir ļoti maz. Par viņu sākotnējo izcelsmi senie avoti gandrīz neko nestāsta. Tāpēc, lai uzzinātu ko vairāk par šo tēmu, nākas ķerties klāt pie citiem avotiem. Visvairāk par baltu pirmsākumiem un to tālākajām gaitām varam uzzināt pateicoties arheoloģiskajiem izrakumiem un zināmā mērā arī no vietvārdu un ģenētiskajām liecībām. Sveicināti! Mani sauc Juris Kučinskis, un šajā kanāla Laika doma raidījumā mēs pievērsīsimies galvenajām arheoloģiskajām kultūrām, kuras gadsimtu gaitā saista ar baltiem. Apskatīsim jaunākos atklājumus arheoloģijā, par kuriem vēl nav rakstīts Latvijas mācību grāmatās. Apskatīsim baltus no to pirmsākumiem līdz pat laikam, kad izveidojās mūsdienās zināmās Latvijas baltu sentautas. Pirms sākam šo raidījumu, būtu jāatbild uz jautājumu, vai citāda arheoloģiskā kultūra obligāti nozīmē citu etnosu. Tā nebūtu nav. Arheoloģiskā kultūra nozīmē cilvēku dzīvesveida pēdas, kādus traukus viņi darināja, kā cēla mājas, kā apglabāja mirušos un kādus materiālus prata izmantot. Maiņas arheoloģiskajā kultūrā noteiktā teritorijā var nozīmēt gan cita etnosa ienākšanu, gan izmaiņas tur jau dzīvojošā etnosa dzīvesveidā. Tādēļ, kad šajā raidījumā runāšu par vienas arheoloģiskās kultūras nomaiņu uz citu, tas nevienmēr nozīmēs jaunas tautas ienākšanu. Tās visbiežāk nozīmēs izmaiņas noteiktajā teritorijā jau esošajā etniskajā grupā. Jau no sākuma gribu teikt, ka nav jēgas meklēt visas 12. un 13. gadsimta avotos pieminētās baltu tautas jau laikos pirms mūsu ēras. Latgaļi, zemgaļi, sēļi, kurši, lietuvieši, prūši un citi savā laikā attīstījās no noteiktām pirmkultūrām. Piemēram, kādā noteiktā laikā eksistēja pirmatnējā austrumbaltu kultūra, no kuras tikai vēlāk attīstījās atsevišķas austrumbaltu ciltis. Un tāpat bija laiks, kad bija tikai viena rietumbaltu kultūra, no kuras tikai vēlāk attīstījās dažādas rietumbaltu ciltis. Vēl sanāk pastāvēja vienota proto-baltu kultūra, no kuras tikai vēlāk attīstījās atsevišķi rietumbaltu un austrumbaltu atzari, un iespējams vēl kādi citi atzari, par kuriem mums mūsdienās ir maza ziņas. Iespējams vēl viens šāds atzars bija tā dēvētie Dņepras balti, kuri dzīvoja uz austrumiem no mūsdienu Latvijas teritorijas. Tad nu skatīsimies, kad varēja notikt šī pirmbaltu un vēlāko atsevišķo baltu kultūru veidošanās. Veidojot šo raidījumu sapratu, ka būtu nepieciešams pārāk liela apjoma video, lai pilnībā izstāstītu, kā veidojās visas baltu kultūras. Tādēļ šoreiz visvairāk koncentrēšos uz tām kultūrām, kuras vistiešākā veidā saistītas ar to, kas kļuva par Latvijas teritorijas baltu ciltīm. Pārējās kultūras pieminēšu mazākā mērā. Tām būtu nepieciešams atsevišķs raidījums. Šajā raidījumā koncentrēšos uz arheoloģiskajām liecībām. Ja vēlaties zināt, ko par baltiem saka agrīnākie vēstures rakstuavoti, tad apskaties manu iepriekšējo raidījumu par baltu senvēsturi, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta. Senākā baltu kultūra. Baltu pirmkultūra. Pastāv vairākas teorijas par senāko baltu izcelsmi. Tomēr visizplatītākā un vieglāk pierādāmā ir tā, kas uzskata, ka tas, kas vēlāk kļuva par baltiem, sāka pakāpeniski veidoties pirms aptuveni 6 līdz 5 tūkstošiem gadu, kad cilvēki vēl runāja valodā, ko pētnieki sauc par indo-eiropiešu pirmvalodu.
Cilvēki, kas runāja šajā valodā, dzīvoja plašā stepes reģionā starp Melno un Kaspijas jūru. Tie sāka sašķelties vairākās grupās, kuras vēlāk izveidoja pamatus daudzām radniecīgu valodu grupām mūsdienu Eiropā, Indijā un daļēji tuvajos austrumos. Pie šīm valodu grupām pieskaitāmas tādas kā baltu, ģermāņu, slāvu, latīņu, indo-irāņu valodas un vēl vairākas citas, kuru pieminēšana šobrīd nav tik būtiska. Šobrīd arheologi un vēsturnieki redz pirmatnējo indo-eiropiešu sākumu Seredņī Stog kultūrā, kura sastopama 5. līdz 4. tūkstošgadē pirms mūsu ēras. Protams, šis nosaukums nav tas, kā šie cilvēki sauca paši sevi. Tas ir mūsdienu arheologu dots apzīmējums. Kā jau lielai daļai seno kultūru, arheologi tiem nosaukumus piešķir vadoties pēc mūsdienu ģeogrāfisko vietu nosaukumiem, kuri atrodas atrastās kultūras tūmā. Šajā gadījumā tā ir vieta pie Hortīcijas upes mūsdienu Ukrainā. Šī kultūra īpaša ar to, ka tāpēc visas spriežot varētu būt pirmā, kas pieradināja zirgus un izmantoja tos jāšanā. Interesanti, ka lielā pieķeršanās zirgiem ir pazīme, kura saglabājās pie latviešiem ļoti ilgi. Ne jau velti latviešu valodā saglabājušies vairāki desmiti, un pēc atsevišķām ziņām pat vairāk nekā 100 dažādu nosaukumu zirgu apzīmēšanai. Sākotnējie šīs kultūras pārstāvji dzīvoja pārsvarā pie upēm un pārtika no zivīm, bet pēc tam viņi sāka nodarboties ar lopkopību, kas ļāva apgūt jaunas teritorijas. Seredņī Stog bija kultūra, kura laikā līdz 3. tūkstošgadē pirms mūsu ēras pakāpeniski pārveidojās Jamnaja, jeb bedru kultūrā. Tieši šī kultūra sāka pamazām izplesties gan uz Eiropu, gan Āziju. Jamnaja kultūrai raksturīga mirušo apbedīšana izraktās bedrēs embrija pozā, apbārstot mirušos ar sarkanu minerālu – okeru. Pāri šiem apbedījumiem tika uzbērts uzkalniņš, ko parasti dēvē par kurganu. Jamnaja kultūra attīstīja zirgu izmantošanas māku vēl tālāk. Viņi bija tie, vai vismaz starp pirmajiem no tiem, kas sāka zirgus jūgt ratos. Šie cilvēki vēl lielākoties piekopa lopkopju klejotāju dzīvesveidu, un tie pamazām attīstīja interesantu iedzimtu īpašību – laktozes toleranci, toreiz vēl ļoti reti sastopamu cilvēka iezīmi, spēt patērēt pārtikā pienu arī pēc zīdaiņa vecumā. Šī īpašība nav raksturīga tikai indo-eiropiešu pēctečiem, tomēr lielākajai daļai pasaules iedzīvotāju tādas nav. Iespējams, ka šī iedzimtā priekšrocība bija viens no iemesliem, kas ļāva indo-eiropiešiem vēlāk izplasties tik plašās teritorijās, jo tiem bija pieejams papildus proteīna avots, ko tie ieguva no saviem ganāmpulkiem. Tas noveda pie tā, ka pirms aptuveni 5000 gadiem šīs kultūras pārstāvji sadalījās vairākās grupās un sāka virzīties gan uz austrumiem, gan rietumiem. Tie ienāca Indijā, gan mūsdienu Turcijā un nokļuva pat līdz mūsdienu Austrumķīnai. Pats pirmais atdalījās Anatolijas valodu atzars. Tas iespējams notika jau Seredņī Stog periodā vai agrīnā Jamnaja periodā. Anatolijā, mūsdienu Turcijas teritorijā, indo-eiropiešu valodas vislabāk zināmas no hetu valodas. Tās pārstāvji mūsdienās vairs nav sastopami, bet tie paguva atstāt vienus no senākajiem indo-eiropiešu valodu rakstu piemēriem. Tas bija 17. līdz 12. gadsimtā pirms mūsu ēras. Tāpēc varam uzzināt daudz par viņu valodu. Vēlāk citas indo-eiropiešu grupas no Kaspijas un Melnās jūras reģiona devās uz Ķīnas pusi, kur izveidoja tohāru valodu grupu, uz Indijas un Irānas pusi, kur izveidoja vēdu un avastas kultūru un daudzās indo-irāņu valodas.
bet vēl citi devās uz Eiropas pusi, kur lika pamatus tam, kas vēlāk kļuva par baltiem, ģermāņiem, slāviem, ķeltiem, latīņiem, grieķiem un vēl citām valodu grupām. Baltu gadījumā svarīga ir Auklas keramikas kultūra un tās austrumu paveids saukts par Fatjanovas kultūru. Auklas keramikas kultūrai bija raksturīgi īpaši laivas veida kaujas cirvji, tāpēc dažreiz to sauc arī par kaujas cirvju kultūru. Lai gan šī kultūra joprojām piekopa klejotāju lopkopju dzīvesveidu, ienākot dziļāk Eiropā, tā sāka nodarboties arī ar lauksaimniecību. Sākumā tas tikai papildināja jau esošo klejotāju lopkopju dzīvesveidu, bet pēc tam tās sāka pakāpeniski pāriet uz lauksaimnieku dzīvesveidu, kas nozīmēja ilgāku vai pat nepārtrauktu uzturēšanos vienā vietā. Auklas keramikas jeb kaujas cirvju kultūra dažādos savos reģionālajos variantos pastāvēja laikā no 3000 gadas līdz 2300 gadam pirms mūsu ēras. Ar šo kultūru savu izcelsmi saista ne tikai balti, bet arī ģermāņi un slāvi. Tā bija izplatījusies visā Ziemeļaustrumu Eiropā un arī Centrāla Eiropā. Turpretīm zvanveida kausu kultūra, kurai arī saknes meklējamas Kaspijas stepēs, bija izplatīta Eiropas dienvidu rietumos. To saista ar kultūrām, kuras vēlāk attīstījās par ķeltu un latīņu valodu grupām. Jaunākie pētījumi uzrāda, ka Auklas keramikas kultūrai pastāvēja arī savs austrumu paveids, kurš oriģināli attīstījās nevis Melnās un Kaspijas jūras stepē, bet nedaudz augstāk uz ziemeļiem no tās, mežu zonā. Viņi varētu būt pirmie, kas šajos mežainajos reģionos ieviesa govju, aitu un cūku ganīšanu. Šajā zonā viņi sāka apstrādāt bronzu. Tiem bija raksturīgi lodveida podi ar smailu vai nopaļotu apakšu. Tagad sāk uzskatīt, ka tieši šim Ziemeļaustrumu Auklas keramikas un kaujas cirvju kultūras paveidam, kam dots nosaukums Fatjanovas kultūra, ir vislielākā saistība ar to, kas jau drīzumā sāka veidoties par pirmatnējām baltu ciltīm. To apstiprina arī pētījumi ģenētikā, tai skaitā tik populārie vīriešu haplogrupu pētījumi. Tagad laiks parunāt par to, ka zeme, kur ienāca šie indo-eiropieši ar laivveida kaujas cirvjiem, nebija tukša. Tajā jau dzīvoja citi cilvēki. Te nu mēs nonākam pie otra svarīgā baltu izcelsmes elementa. Ir vēsturnieki, kuri pieļauj, ka tas, ko varētu saukt par baltu senčiem, Baltijas reģionā dzīvoja jau agrāk un saista tos ar austrumu un rietumu medniekiem vācējiem, kuri ieradās Baltijas jūras reģionā jau aptuveni pirms 9000 līdz 7000 gadiem. Interesanti, ka šo agrīno cilvēku starpā tikai minimāli sastopamas agrīno Eiropas zemkopju pēdas, kas ir īpašība, ko Baltijas reģiona cilvēki ir saglabājuši līdz pat šai dienai. Šīs seno mednieku vācēju grupas saistāmas sākotnēji ar Kundas arheoloģisko kultūru un pēc tam, pirms 7000 gadiem, ar Narvas un Nemūnas arheoloģiskajām kultūrām. Tikai pēc tam to teritorijās ienāk citas kultūras, ieskaitot jau iepriekš pieminēto Auklas tipa keramikas kultūru, un sajaucas ar šiem agrīnajiem Baltijas reģiona iedzīvotājiem. Narvas kultūra bija izplatīta mūsdienu Latvijā, Igaunijā, lielā daļā Lietuvas un nedaudz Somijā, bet Nemūnas kultūra tajā pašā laikā bija izplatīta Lietuvas dienvidu daļā, vēlākajā Prūsijas apgabalā un mūsdienu Ziemeļpolijas teritorijā. Mēs nezinām, kādā valodā runāja šie Narvas un Nemūnas kultūras pārstāvji, bet visdrīzāk šīm valodām nebija izteiktas līdzības ar valodām, kuras mūsdienās sastopamas Baltijā. Lai gan ir iespējams, ka indo-eiropiešu valodu nesēji
Auklas keramikas ienācēji kaut nedaudz pārņēma kādus vārdus vai citus valodas aspektus no šiem vietējiem iedzīvotājiem. Jebkurā gadījumā sanāk, ka baltu grupas veidojās tiešā kontaktā starp Auklas keramikas kultūras pārstāvjiem un agrīnajiem medniekiem vācējiem, kurus pārstāvēja Narvas, Nemūnas un vēlāk arī Ķemmes bedrīšu keramikas kultūru pārstāvji. Sākumā vairāk parunāsim par Narvas kultūras pārstāvjiem, jo tieši viņi bija sastopami mūsdienu Latvijas teritorijā, kamēr Nemūnas kultūra bija vairāk uz dienvidiem un drīzāk saistāma ar senajām kultūrām Dienvidu Lietuvā, Prūsijā un daļai Polijā, Baltkrievijā. Narvas kultūru galvenokārt veidoja grupa, kuru saucam par rietumu medniekiem vācējiem. Tie jau samērā agri pēc ledus laikmeta beigām pamazām ienāca šajās teritorijās no Eiropas rietumiem un dienvidiem. Ģenētiski tie pa vīriešu līniju galvenokārt pārstāvēja R1b un I2 haplogrupas, kuras arī mūsdienās visvairāk raksturīgas Rietumē Eiropai. Ja gadījumā nezini par haplogrupām un citiem ģenētiskajiem rādītājiem, kurus izmanto vēsturnieki, tad atstāšu priekš jums norādes uz maniem raidījumiem, kuri plašāk apraksta šo tēmu. Jau šajā Narvas kultūrā bija sastopams zināms piejaukums no tā, ko saucam par austrumu medniekiem vācējiem. Tie ieradās Baltijas reģionā no tagadējās Krievijas un Ukrainas puses un saistāmi ar tām kultūrām, kuras vismaz daļēji piedalījās arī Serednijas Tog kultūras veidošanā. Kā jau par to stāstīju, Serednijas Tog uzskatāma par indo-eiropiešu agrīnu formu. Maz ticams, ka viņi jau runāja proto-indo-eiropiešu valodu, tomēr varēja būt zināmā mērā ar to saistīti. Vērts pieminēt, ka Narvas kultūra varētu būt pirmā Baltijas reģiona kultūra, pie kuras sastopama dzintara apstrāde, jo pie šiem cilvēkiem ir atrodamas pirmās dzintara figūriņas. Narvas kultūras pārstāvji uzturā lietoja daudz zivju produktu, bet atšķirībā no vēlāk ienākošajiem Auklas keramikas pārstāvjiem nemaz nelietoja pienu. Šie mednieki vācēji vairāk nekā citi paļāvās uz zivju ēšanu un mazāk uz gaļas produktiem. Narvas kultūrai raksturīgi smaildibana podi. Šīs kultūras pārstāvji bija mobīli, sezonāli mainot dzīvesvietas atkarībā no pieejamajiem dabas resursiem. Ķemmes bedrīšu keramikas kultūra, somugri vai kas cits? Te nonākam pie ienācēju grupas, kura ieradās Baltijas reģionā vēl pirms indo-eiropiešiem. Ap 4200 gadu pirms mūsu ēras situācija Baltijā sāka mainīties. Ienāca jaunā Ķemmes bedrīšu keramikas kultūra. Ja Narvas kultūras cilvēki koncentrējās vairāk pie upēm un ezeriem, tad Ķemmes bedrīšu kultūra to papildināja ar apmetnēm pie jūras, kur tie sāka nodarboties ar roņu medniecību. Viņi Baltijā ienesa jaunu ekonomikas modeli, kas bija balstīta uz tirdzniecību ar attālākiem Eiropas nostūriem. Pētījumi liecina, ka viņi iepirka kvarcu un pretī deva vietējo dzintaru. Traukus viņi izrotāja ar simetriskiem bedrīšu un ķemmes nospieduma rakstiem, kas šai kultūrai deva savu nosaukumu. Viņu apmetnes kļuva lielākas, sociāli organizētākas, un viņi sāka būvēt tā sauktās garās mājas, kurās zem viena jumta dzīvoja vairākas ģimenes. Par ķemmes bedrīšu kultūras pārstāvju valodu un izcelsmi ir bijuši dažādi viedokļi, kas brīžiem varēja ievērojami atšķirties. Viņi ilgu laiku tika asociēti ar agrīnu somugru migrāciju Baltijas reģionā, tomēr nesenākie pētījumi sāk apšaubīt šādu versiju. Pētījumi ģenētikā norāda, ka šīs grupas vīriešu līnijas pārstāvji ir pārsvarā R1A haplogrupas nesēji, kas vairāk raksturīgs indo-eiropiešiem un to senčiem. Salīdzinot ar citām senajām tā laika populācijām, atklājās, ka tā 15% gadījumu sakrīt ar rietumu medniekiem vācējiem,
65% gadījumu ar austrumu medniekiem vācējiem un 20% gadījumu ar stepju jātnieku populācijām, kuras saista ar to pašu jamnaja kultūru, kura ir indo-eiropiešu pamatā. Tā kā savā ziņā var teikt, ka ķemmes bedrīšu kultūru vismaz daļēji veidoja cilvēku grupas, kuras bija līdzīgākas vēlāk ienākošajiem indo-eiropiešiem nekā iepriekšējā Narvas kultūra. Tā mazināja rietumu mednieku vācēju īpatsvaru un palielināja austrumu mednieku vācēju īpatsvaru. Tomēr šeit jāuzmanās. Līdzīga haplogrupa vēl nenozīmē vienu un to pašu izcelsmi, vismaz ne neilgos laikos. Lai arī šiem ķemmes bedrīšu kultūras pārstāvjiem, gan arī vēlākajiem indo-eiropiešiem raksturīga R1A haplogrupa, zinātnieki uzsver, tie ir divi pilnīgi atšķirīgi šīs grupas zari. Ķemmes bedrīšu cilvēku R1A bija sena mednieku vācēju līnija, kas mūsdienu Eiropas iedzīvotājos ir gandrīz pilnībā izzudusi. Turpretī tie R1A atzari, kurus vēlāk atnesa indo-eiropiešu auklas keramikas kultūra, ir tie, kas dominē mūsdienu latviešu un lietuviešu vīriešu DNS. Šo atzaru kopīgā radniecība meklējama tālāk pagātnē, pat tālākā nekā laiks, kuru šobrīd apskatām. Kad aptuveni pirms 5000 gadu šeit pamazām sāka ienākt indo-eiropieši, notika savdabīga sajaukšanās šo veco Narvas un ķemmes bedrīšu kultūras un jaunienācēju starpā. Tā sāka veidoties pirmās baltu kultūras. Tie bija cilvēki, kuri savā īpatnējā attīstības ceļa rezultātā sāka savās valodās attīstīt tādas iezīmes, kas vēlāk bija raksturīgas baltiem un nošķīra tās no citām indo-eiropiešu grupām, kas šajā laikā formējās citās vietās gan Eiropā, gan Āzijā. Šajā kontekstā, sajaucoties senajām mednieku vācēju zināšanām ar jaunienācēju lopkopības un indo-eiropiešu valodas elementiem, dzima kaut kas pilnīgi jauns. Tā sāka veidoties proto-baltu kultūra un valoda. Tie bija cilvēki, kuri sava īpatnējā attīstības ceļa rezultātā, izolācijā no Eiropas lielajiem zemkopju centriem, sāka attīstīt tās valodas un kultūras iezīmes, ko mēs šodien saucam par baltiskām. Bet pirms dodamies pie pirmajām īstajām baltu kultūrām, varbūt jums parādās jautājums. Kā vispār iespējams, ka viena valoda pārmainās tik ļoti, ka kļūs par kādu citu valodu? Ja pieņemam, ka tik daudzas tautas ar mūsdienās tik atšķirīgām valodām visas celšās no šīs vienas indo-eiropiešu pirmvalodas, tad kā izskaidrojama šī tik lielā valodu atšķirība mūsdienās? Pat salīdzinot radniecīgās latviešu un lietuviešu valodas, nezinātājam pirmajā brīdī tās var likties ļoti atšķirīgas. Atšķirības veidojas no tā, kad sākotnēji vienā valodā runājošie sadalās grupās un ilgu laika posmu dzīvo nošķirti viens no otra. Un ar ilgi šeit jāsaprot nevis dažas paudzes, bet simti un pat tūkstoši gadu. Atšķirības veidojas no jaunu vārdu ieviešanas, reti lietotu vārdu aizmiršanas, no vārdu saīsināšanas, no pakāpeniskas patskaņu vai līdzskaņu maiņas un no kontaktiem ar citu valodu runātājiem. Kontaktos ar citu valodu lietotājiem var tikt pārņemti gan pavisam jauni vārdi, gan pārveidoties jau kādi no esošajiem. Vienas paudzes laikā šādas izmaiņas nenotiek pietiekami daudz, lai redzētu nopietnas izmaiņas, bet vairāku paudžu laikā krājoties, tās ievērojami izmaina valodu. Tiesa gan, ne visās valodās šīs izmaiņas notiek vienlīdz ātri. Diemžēl baltu valodām sanākie līdz šim atklātie rakstu piemēri ir tikai 500 gadus seni, un šeit nevaram tik labi novērot valodas mainīšanās ātrumu, bet ir citi piemēri, kur to varam izdarīt.
Tā piemēram izteikti konservatīvajai islandiešu valodai varam redzēt, ka tā 800 gadu laikā nav tik izteikti mainījusies. Islandieši joprojām spēj izlasīt un aptuveni saprast seno sāgu tekstus. Turpretīm daudz inovatīvākajā angļu valodā ir savādāk. Mūsdienu angļu valodas runātājam bez īpašas senangļu valodas apgūšanas ir pilnīgi neiespējami saprast senangļu valodas tekstus, kas sarakstīti pirms 800 gadiem un senāk. Tas viņam var būt tikpat grūti, kā saprast citu valodu, piemēram, nīderlandiešu valodu. Te jāņem vērā, ka gan islandiešu, gan angļu valoda ir vienas saimes, ģermāņu saimes valodas, it kā ar kopīgu izcelsmi, tomēr valodas izmaiņas tempi ir pavisam atšķirīgi. Valodas izmainīšanās ātrums nav nosakāms ar kādu konkrētu formulu, taču varam pieņemt, ka konservatīvākās valodas 800 gadu laikā var izmainīties vien par 4 līdz 8%, bet inovatīvākās valodas šajā laika posmā var izmainīties pat par 30 līdz 40%. Parasti lielākas izmaiņas notiek, ja rodas cieši kontakti ar kādu citu valodas grupas pārstāvjiem, no kuriem tiek aizgūti daudz vārdi. Vai arī, ja šīs citas valodas grupas pārstāvji sāk pāriet uz tavu valodu, bet iemācās to gramatiski nepareizi. Ja šādu jauno runātāju ir daudz, tiem pamazām sajaucoties ar pamatrunātājiem, var ietekmēties arī viņu valoda. Tieši tā tas ir piemērā ar angļu valodu. Pēc tā, kad normāņi iekaroja Angliju, angļu valodā ienāca liels apjoms franču vārdu, kas izteikti izmainīja šo valodu. Tāpat izmaiņas atstāja vikingu iekarojumi Britu salās. Pat ja senangļi, gan skandināvi abi runāja ģermāņu izcelsmes valodās. Izmaiņas notika ne tikai vārdu krājumā, bet arī gramatikā. Piemēram, senangļu valodā bija vismaz 4 gramatiskie locījumi, bet mūsdienās tie ir pazuduši. Kad vienas pirmvalodas pārstāvji sadalās vairākās grupās, kuras pēc tam ilgu laiku, pat 1000 vai vairāk gadus dzīvo pilnīgi nošķirti, izmaiņas to valodās var būt jau tik lielas, ka šie senie radinieki vairs pilnīgi nesaprot viens otru. Valodas jaunievedumi var radīt apstākļus, kuru iespējā šo valodu var pieskaitīt jau pie kādas jaunas valodu grupas. Baltu valodas tiek uzskatītas par izteikti konservatīvām. Ir valodnieki, kas tās uzskata par konservatīvākajām no indo-eiropiešu valodām. Ir gan jāņem vērā, ka valodu izmaiņu ātrums var atšķirties dažādos laikos. Piemēram, tas parasti palēninās pēc rakstības ieviešanas, kad tiešām parādās šī viena valodas versija, kuru visiem izplata rakstveidā vai vismaz ar priekšā lasīšanu. Skatoties pēc atšķirībām baltu valodās, kā latviešu un lietuviešu, bet jo sevišķi prūšu, varam novērot, ka atšķirības ir diezgan lielas, kas ļauj pieņemt, ka šķelšanās šo valodu pārstāvju starpā notikusi sen, vairāk kā pirms 1000 gadiem. Lai gan to nevaram droši pārbaudīt, uzskata, ka šķelšanās starp tām baltu valodām, kas vēlāk veidoja latviešu, un tām, kas vēlāk veidoja lietuviešu valodu, notika ne vēlāk kā 600. gadā mūsu ērā. Bet šķelšanās starp austrumbaltu pirmvalodu, no kuras vēlāk veidojās latviešu un lietuviešu valodas, un rietumbaltu pirmvalodu, no kuras vēlāk radās prūšu un jatvingu valodas, notika vairāk nekā pirms 2000 gadiem. Tagad, kad kaut aptuveni esam tikuši skaidrībā ar valodas mainīšanās procesu, atgriežamies pie laika 3000 gadu pirms mūsu ēras, kad pieminētās Fatjanovas un Auklas keramikas kultūras ienāca mūsdienu Austrumu Baltijā un sastapās ar Narvas, Nemūnas un Ķemmes bedrīšu kultūras pārstāvjiem. Pēc šīs sastapšanās nenotika pilnīga vienas grupas iznīcināšana. Tās drīzāk sāka veidot jaunu kopīgu kultūru, kura pamazām sāka izveidot jaunās valodu grupas.
Arī pati Auklas keramikas kultūra nebija viendabīga laikā, kad ieradās mūsdienu Baltijā. Tā jau bija sākusi sadalīties vairākos atzaros. Tādēļ Auklas keramikas kultūrā savas saknes saskata ne tikai balti, bet arī slāvi un ģermāņi. No Auklas keramikas uz pirmajām baltiskajām kultūrām. Ja par laiku pirms indo-eiropiešu ienākšanas Baltijā par baltu valodām vēl īsti nevaram runāt, tad par laiku, pēc kura Auklas keramikas un kaujas cirvju kultūras pārstāvji satikās ar Ziemeļeiropas medniekiem vācējiem, jeb šiem Narvas un Ķemes bedrīšu keramikas kultūru pārstāvjiem, situācija sāk izmainīties. Tieši šeit varam sākt runāt par procesiem, kas noveda pie baltu izveidošanās. Jeb precīzāk, šajā atsevišķajā indo-eiropiešu atzarā sāka pamazām attīstīties tādas valodas pazīmes, kuras varam identificēt kā baltiskas. Šīs veidošanās process sākās laika posmā no 3. līdz 2. gadu tūkstotim pirms mūsu ēras. To, kā tieši tas notika, domas dalās, jo ir grūti noteikt precīzu laiku tam, kad viena valoda evolucionē par citu valodu. Īpaši, ja nav saglabājušies nekādi šīs valodas pieraksti. Tādēļ starp vēsturniekiem un valodniekiem trūkst vienprātības par to, kas uzskatāma par pirmo īsto proto-baltu kultūru. Līdz šim biežāk izvirzītā versija no latviešu un lietuviešu arheologiem pie pirmajiem baltiem pieskaita Piemares, sauktu arī par Žucevas kultūru, kas izveidojās pie Baltijas jūras aptuveni 2700 līdz 2200 gadus pirms mūsu ēras. Tas notika vēlākās Prūsijas un Ziemeļpolijas teritorijā. Tā bija pavisam agri no Auklas keramikas attīstījusies kultūra, kas plaši nodarbojās ar lopkopību, medībām, īpaši roņu medībām, un apstrādāja dzintaru. Dzintaru lietoja ne tikai paši, bet arī tirgoja tālāk. Tā pazina lauksaimniecību, bet šajos laikos vēl tik daudz nenodarbojās ar to. Trauki bieži bija ar plakanu dibenu, bet māla masai tika piejauktas sasmalcinātas gliemežnīcas, kas bija vietējo mednieku vācēju kultūras mantojums. Tie būvēja namus no stabilām koka stabu konstrukcijām. Tomēr mūsdienās vairāki vēsturnieki apšauba, vai šo kultūru tiešām jau varam pieskaitīt pie baltiem, jo iespējams tik agrīnā laikā ienākošie Auklas tipas keramikas pārstāvji vēl nebija paguvuši attīstīt jaunas valodas pazīmes. Domas dalās arī par šīs kultūras izplatību, jo daļa arheologu to saskata tikai Baltijas jūras piekrastē, bet citi saskata tās turpinājumu arī dziļāk iekšzemē. Ir arī atsevišķi vēsturnieki, kuri Piemares kultūru saista tikai ar rietumbaltiem, kas tādā gadījumā nozīmētu jau ļoti agrīnu rietumbaltu atdalīšanos no baltu pirmkultūras. Cita teorija proto-baltu izcelsmi saista ar tā saucamo Tšiņeckas kultūras apli, kurš izveidojās mūsdienu Polijas, Baltkrievijas un Dienvidlietuvas reģionā aptuveni 2000 gadu pirms mūsu ēras. Šo kultūras apli iedala Tšiņeckas, Austrumu Tšiņeckas un Sošņicas kultūru apgabalos. Šo kultūru apli vairāki arheologi saista arī ar agrīnajiem slāviem, jeb protoslāviem. Tie varētu būt veidojušies šī apļa dienvidu austrumu apgabalā, savukārt balti ziemeļrietumu daļā. Šo kultūru pārstāvji aktīvi nodarbojās ne tikai ar lopkopību, bet arī lauksaimniecību. Skatoties uz keramiku, šķiet, ka šeit parādās pirmās švīkājuma pazīmes, kas vēlāk kļuva par pamatu austrumbaltu švīkātās keramikas kultūrai. Mirušie tika apglabāti Uzkalniņa kapu laukos, un tiem līdzi deva bagātīgu priekšmetu klāstu, tai skaitā bronzas izstrādājumus.
Posms ap 1000 gadu pirms mūsu ēras jau ir tas, kur diezgan droši varam sākt noteikt baltu kultūras, jo vēlāk šo kultūru attīstības tālākās pakāpes jau varam saistīt ar rakstu avotos minētajām baltu sentautām jeb ciltīm. Šoreiz runāsim par divām galvenajām kultūrām, kuras radās ap šo laiku. Švīkātās keramikas kultūru, kas izveidojās mūsdienu Lietuvas, Dienvidu Latvijas un Rietumu Baltkrievijas teritorijā, un Rietumbaltu uzkalniņu kapu kultūru, kas atradās vēlākās Prūsijas, daļēji Rietumu Lietuvas, kā arī Ziemeļpolijas teritorijā. Kā jau varētu noprast, Rietumbaltu uzkalniņu kapu kultūra saistāma ar Rietumbaltu pirmkultūru, no kuras veidojās prūši, jatvingi, rietumu galindi un iespējams arī kurši. Toties švīkātās keramikas kultūru saista ar austrumbaltu pirmkultūru, no kuras vēlāk veidojās lietuvieši, žemaiši, zemgaļi, sēļi un latgaļi. Švīkātās keramikas kultūras pārstāvji bija tie, kas Baltijas jūras reģionā sāka veidot pilskalnus. Pilskalni bija ģeogrāfiski izdevīgi novietoti, pie upēm, ezeriem un citām grūtāk pieejamām vietām atrodošies pakalni. Cilvēki, kā šie švīkātās keramikas pārstāvji, šo dabīgo aizsardzību vēl pastiprināja, veidojot papildus grāvjus, uzbērumus un koka nocietinājuma celtnes. Tādēļ pilskalns ir reizē gan ilgstošu dabas procesu, gan cilvēka darbības rezultāts. Pilskalnos parasti varēja apmesties no 80 līdz 120 cilvēku, kas norāda uz augstāku organizētību. Interesanti, ka šai kultūrai apbedījumu vietas atrodamas reti. Iespējams mirušie tika kremēti, vai varbūt tika lietotas vēl kādas citas metodes, kā piemēram mirušo ķermeņu iegremdēšana ūdenī vai purvos. No mūsu ēras sākuma jau redzam, kā šī švīkātā keramikas kultūra pamazām sadalās vairākās reģionālās kultūrās. Tās bieži materiālā ziņā nav nemaz tik atšķirīgas viena no otras. Lielākās atšķirības šajā laikā var novērot apbedījumu metodēs, jo tieši mūsu ēras sākumā un nedaudz pirms tam sāk parādīties dažāda veida mirušo apbedīšanas vietas. Agrīnās kultūras, kuras vēlāk pārtop par to, ko saucam par zemgaļiem, latgaļiem, sēļiem un kuršiem, ir šādas. Kuršus saista ar līdzeno kapulauku kultūru, kura novērojama Lietuvas rietumos un dienvidrietumu Latvijas teritorijā mūsu ēras pirmās 1000-gades sākumā. Vēlāko zemgaļu, sēļu un žemaišu zemēs šajā laikā novērojams uzkalniņu kapu ar akmens riņķi apbedījumu veids. Šī kultūra pēc atsevišķām pazīmēm apbedījumu izkārtojumos vēl iedalās rietumu un austrumu uzkalniņu kapu grupās. Robežas starp šīm kultūrām aptuveni sakrīt ar vēlākām robežām starp zemgaļiem un sēļiem. Turpretīm teritorijās, kuras vēlāk asociējam ar dienvidu austrumu Latgali, austrumu Lietuvu un rietumu Baltkrieviju, ilgāk saglabājās švīkātās keramikas kultūras liecības, kuras, kā jau iepriekš uzzinājām, neapglabāja savu mirušo ķermeņus mums identificējamā veidā. Tādēļ par šiem cilvēkiem nevaram spriest tik daudz. Tā mēs beidzot nonākam pie laika, kad jau samērā droši varam runāt par rakstu avotos minētajām sentautām, kas ir aptuveni 5. līdz 7. gadsimts mūsu ērā. Iespējams, kāda no šo sentautu identitātēm bija izveidojusies jau agrāk, bet tieši ap šo laiku vērojam vairākas izmaiņas, kas ļauj labāk izšķirt šīs kultūras arheoloģiskā ziņā. Šim laikam raksturīga arī vietējo kultūru migrācija. Šajā laikā jaunā kuršu kultūra sāk aizvien virzīties uz augšu, dziļāk Ziemeļkurzemē, kur iepriekš, spriežot pēc arheoloģiskajām liecībām, mita somugri, Latvijas teritorijas vidienē un austrumos ap mūsu ēras 5. un 6. gadsimtu sāk vairāk sašķelties agrāk vienotā uzkalniņu kapulauku ar akmens riņķiem kultūra.
Sēļu zemēs tā paliek ilgāku laiku nemainīga, bet zemgaļi šajā laikā sāk pāriet uz līdzenajiem kapulaukiem. Izskatās, ka uz dienvidu austrumiem no tagadējās Latvijas teritorijas esošā Dņepras Daugavas baltu kultūra pēc 6. gadsimta vismaz daļēji ienāca Austrum Latvijā, kur iepriekš bija švīkātā keramika. Tādā veidā vietējās baltu ciltis varēja nedaudz saplūst ar uz austrumiem esošajiem baltiem, kuri visdrīzāk šeit ieradās pēc slāvu migrācijas viļņa viņu teritorijā. Ar šiem procesiem saista latgaļu izveidošanos, vai vismaz dziļāk ienākšanu Latvijas teritorijā, nevien mūsdienu Latgalē, bet arī Vidzemē. Vēlāk mūsdienu rietumu Vidzemes teritorijā tie sastapās ar agrīnajiem zemgaļiem. Materiālā ziņā šīs kultūras nav nemaz tik atšķirīgas, un ir gadījumi, kad atšķirības starp tām var noteikt tikai pēc īpašiem abedījumu izkārtojumu veidiem, nevis pēc līdzi dotās materiālās kultūras. Tā, piemēram, latgaļiem vīriešus apglabāja ar galvu uz austrumiem, bet sievietes ar galvu uz rietumiem. Zemgaļiem abedījumi parasti ir sistemātiskās rindās, atšķirībā no pārējām sentautām, kur tie parasti ir pamīšus sajaukti. Atšķirības novērojamas arī tajā, kur tieši tiek likti līdzi dotie ieroči un pārējie piederumi. Šeit neiedziļināšos visās pazīmēs, kas raksturīgas katras Latvijas sentautas abedījumiem. Par to vairāk varat uzzināt Laika domas kanāla agrākajos raidījumos, kuri speciāli veltīti katrai no šīm sentautām. Ja vēlties to uzzināt, ielikšu norādi uz šiem raidījumiem pie šī video apraksta un komentāros. Ar to šoreiz vēlos pabeigt baltu izcelsmes arheoloģisko pētījumu apskatu. Tā gan bija tikai daļa no lielās baltu senvēstures, jo šoreiz galvenokārt koncentrējos tikai uz tām arheoloģiskajām kultūrām, kuras vistiešākajā veidā ir saistītas ar mūsdienu Latvijas teritorijas baltu izcelsmi. Kopumā jautājumi baltu senvēsturē ir daudz. Varētu vēl daudz runāt par citām grupām, kā arī papildināt informāciju par tām, kuras jau te pieminēju. Šo uzdevumu plānoju pakāpeniski veikt turpmākajos kanāla Laika doma raidījumos. Neapskatīti paliek jautājumi par sentautām Lietuvā, piemēram, vai izšķiramas atsevišķas augštaišu un lietuviešu kultūras, vai skalvji bija vairāk austrumbalti un līdzīgāki lietuviešiem, vai tomēr rietumbalti un tuvāki prūšiem, kas īsti dzīvoja Lamatas zemē. Neatbildēts paliek jautājums, cik tālu uz rietumiem bija izplatījušies rietumbalti un varbūt bija kādas perifērās kultūras, kuras veidoja vēl citas baltu grupas rietumos. Piemēram, visnotaļ noslēpumainā Vielbarkas kultūra, par kuras piederību kādai noteiktai valodas grupai vēl ir strīdi. Neatrisināti ir arī jautājumi par baltiem austrumos. Piemēram, par Dņepras baltiem, par kuriem jau esmu publicējis atsevišķu raidījumi. Ja agrāk šīm baltu grupām atvēlēja tiešām plašas teritorijas gan Krievijā, gan Ukrainā, tad tagad vairākām no šīm kultūrām apšauba baltu izcelsmi. Pie šī jautājuma noteikti vēl strādās nākotnes vēsturnieki, arheologi, valodnieki un citu nozaru pārstāvji. Baltu senvēsture vēl ir tālu no pilnīgas apzināšanas. Tomēr zināms pamats mums ir. Mēs redzam ļoti senu un sarežģītu stāstu. Tajā savijas indo-eiropiešu ienācēju mantojums, vietējo Baltijas mednieku vācēju pasaule un gadsimtiem ilga attīstība pie Baltijas jūras. No šīs mījiedarbības pamazām izauga baltu valodas, baltu kultūras un vēlāk arī tās sentautas, no kurām veidojās latvieši, lietuvieši un prūši. Baltu valodas ir pavisam īpašas indo-eiropiešu valodas. Tās ir saglabājušas daudzas arhaiskas pirmvalodas pazīmes, kas joprojām izraisa lielu valodnieku interesi. Arī senākie Baltijas iedzīvotāji varēja atstāt gana lielu iespaidu uz baltu etnoģenēzi.
Ja ne valodas ziņā, tad vismaz gēnu ziņā un kultūras ziņā. Pat mūsdienās Baltijas iedzīvotāji joprojām saglabā izteikti lielu ģenētisko mantojumu no šiem senajiem eiropiešiem, vairāk nekā citos Eiropas reģionos. Varbūt tieši šis seno Eiropas mednieku un zvejnieku mantojums bija tas, kas ļāva izveidot baltu kultūru, kādu to pazīstam mūsdienās. Mūsu vēsture ir tiešām unikāla un vēl gaida savus tālākos atklājējus. Šoreiz tas arī būtu viss par šo tēmu. Lūdzu, atstāj komentāros savu viedokli par baltu izcelsmi un dažādajiem baltu atzariem. Kura kultūra tavuprāt atstāja lielāko iespaidu pie tā, kas tikai vēlāk kļuva par latviešiem, lietuviešiem un prūšiem? Būšu priecīgs atbildēt uz jautājumiem, kas varēja rasties par šo tēmu. Ja patika šis raidījums, lūdzu uzspied pogu patīk un padalies ar šo video tālāk. Tāpat iesaku abonēt šo kanālu, jo tajā ir vairāki citi raidījumi par līdzīgām tēmām. Ja vēlies finansiāli atbalstīt šī kanāla darbību, tad vari kļūt par atbalstītāju manā Buy Me a Coffee lapā, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta. Tur būs iespējams ātrāk uzzināt informāciju par kanāla Laika doma topošajiem raidījumiem, kā arī dzirdēt šo raidījumu ierakstus vēl pirms tie publicēti YouTube. Paldies par uzmanību, līdz nākamajai reizei!